Mūsu rokās ir nonākuši Latvijas televīzijas video arhīvi. Tik daudz vīriešu un tik maz sieviešu šeit. Mēs uz tiem reaģēsim. Latvija sauc ārā, jā? Latvieši! Taču, ko mēs tur redzēsim, vēl nezinām. Jā, pukšķi. Mums vēl ir godātie klātesošie, mums vēl jāpieņem. Tas skatiens, tu zini to, ak, Dievs, to, kā sauc tas pavār, tā mūteni, kur pavāriņš ir tajā cepurē viņš. Nu, kā ir? Ko? Zini, tā pele. Nē, nevis ratatouille, bet... Jā. To es Džeku. Kas baudīja to ēdienu. To, kas baudīja. 5 dokumenti, 5 minūtes, lūdzu uzmanību. Tas ir svētbrīdis un nevajag, pirms paziņots rezultāts, nevajag emocijas. Esiet lūdzu tik laipni. Vēlēšanas. Pirms paziņots rezultāts, tās ir vēlēšanas. Te nav kaut kāda saima vai, kad Padomju Savienībā beidzās. Latvijas saima. Deputāti. Varbūt. Nu jā, tas ir skaidrs, tas ir kaut kas politisks. Nē, nu noteikti, jā. Tas nav ārstu kabinets. Nu, tā ir kaut kāda pagaidu padome, jo tā nav saima, bet nav jau PSRS laiki, vai arī tie ir PSRS laiki, un tad tieši viņi pieņem kaut kādu deklarāciju par Latvijas neatkarības atjaunošanu. 80. gadu beigās PSRS piedzīvoja dziļu krīzi, jo PSRS prezidenta Mihaila Gorbačova reformas ļāva vairāk brīvības. Latvijā sākās nacionālā atmoda, tika izveidota Tautas fronte, Molotov-Ribbentropa paktu pasludināja par nelikumīgu un 90. gada vēlēšanās uzvarēja Tautas fronte. 1990. gada 4. maijā augstākā padome ar 138 balsīm pieņēma neatkarības deklarāciju, uzsākot izstāšanos no PSRS. Simtu 99. vēlēšana apgabals Jānis Blaževics par 201. vēlēšana apgabals Voldemārs Strīķis. 80. 90. Jā. Varbūt tie bija kaut kādi dokumenti, atbrīvošanas kaut kādi dokumenti no Padomju Savienības. Rezultātā par nobalsojuši 138 Latvijas tautas deputāti, vienam atturoties. Tas viens, kurš neparakstīja, droši vien Dabūja vēstuli, jā. Vēstuli varbūt. Iesniegumu. Sūdzību. Viņš dabūja, jā. Protokolāri piestādīsim, lai neaizskavētu jūs pēc tam, jo ir šis dokuments parakstīts no visiem komisijas locekļiem, izņemot vienu mūsu skaitīšanas komisijas locekli. Godātie kolēģi. Tas izskatās pēc Padomju Savienības sabrukuma, ne? To, ko viņš tikko teica, es nesapratu, bet skaidrs tas, ka viņi izstājās laimīgi. Redzēja to zāli? Jā, tas nozīmē, ka tur kaut kas labs tika pieņemts. Ņemot vērā balsošanas rezultāts, 2/3 mums vajadzēja 132 balss, ir 138 balss. Un man liekas, ka mēs varētu Latvijas Republikās augstākās padomes deklarācija par Latvijas Republikas likumdošanas aktu atbilstību starptautiskām cilvēktiesību normām. Es dzirdu, ka kāds tur background lietas. Aicinājumu Latvijas tautām. Latvija sauc ārā, jā? Aiz logiem un durvīm. Cilvēki, tauta. Latvieši! Tik daudz vīriešu un tik maz sieviešu šeit ir. Nē, es redzu pāris sievietes, kur viens, viena, otrā, 2 sievietes, 200 vīriešu starpā. Ļoti patriotiski, ļoti. Šis ir apkaunojoši, jo es zinu, bet es neatceros. 4. Nē, mājā, jā. 4. maijs, jā. Esam gudri, jā.
Tāpēc ir sarkanais datums. Protams. Sarkanais datums. Tagad ir skaidrs. 90. gadi. 4. Maijs. Nu, jā? Šis kadrs, kad tur viņi visi emocionāli un apskar viens otru un mēs arī gan jau raudāt. Es domāju, ka tur atrasties no vienas puses bija satraucoši. Jā, tā kā ļoti, ļoti satraucoši tā saspilēta atmosfēra, es pieļauju, tur bija. Bet no otras puses, domāju, ka visi tie, kas balsoja par, tas bija tāds atvieglojums, kad viņi uzzināja par to, ka vairākums nobalsoja tomēr par neatkarības atjaunošanu. Jā, noteikti. Neaizmirsti pieslēgties arī nākamnedēļ, kad mēs skatīsimies Eirovīzijas atlases arhīvs.